Re! Viss ēters ir te! Pirms 30 gadiem, 1992. gada 11. aprīlī, uz pirmā izremontētā Latvijas kara kuģa ar nosaukumu Sams tika pacelts Latvijas kara flotes karogs. Un kopš tā laika, 11. aprīlis, tiek uzskatīts par jūras spēku flotiles atjaunošanas dienu. Un jūras spēku 30. gadadienā šorīt uz sarunu esam aicinājuši jūras spēku komandieri, jūras kapteini Kasparu Zeltšu. Labrīt! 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 Un, protams, sveiciens jubilējā arī no mums. Jā, sveiciens jubilējā no mums. Jā, paldies, varbūt esam pirmie šajā rītā, kas nu to lai zina. Jūs vislabāk noteikti to zinat, bet kas šo 30 gadu laikā ir mainījies jūras spēkos? Kā jūs teikt, kā ir auguši jūras spēki, kā attīstījušies? Nu, viennozīmīgi 30 gadu laikā ir ļoti daudz, kas mainījies. Jūras spēki ir izauguši, es teiktu, ņemot vairā to, kad jūraspēkus veidoja cilvēki no nenokā, kad pašā sākumā, kā jūs jau pieminējāt, raidījuma sākumā iepazīstinot ar mani, tad 91. Gadā oktobrī sāka veidoties pirmā jūraspēku vienība, bet pirmo šo te kuģi mēs saņēmām 92. gadā un tad pacēla karogu 11. aprīlī, tad šodienu mēs sākam uzskatīt par savu dzimšanas dienu. Un, protams, kā es saku, šajos gados ir izveidotas visas jūraspēku vienības, ir kuģi, kas sākumā varbūt tika saņemti kā dāvinājums, tagad ir mūsu pašu iegādāti, ir pilnīgi jauni būvēti kuģi, kas ir daļai darīts Latvijā un Vācijā, ir izveidotas jūras novērošanas sistēmas, teiksim, jūraspēki ir pilnībā, izveidoti tādi, lai varētu pildīt tos uzdevumus, kas mums arī ir uzdoti. Kādi tad ir tie galvenie uzdevumi ikdienā, ko šobrīd jūras spēki veic? Jā, jūras spēkiem galvenie uzdevumi ir teritoriālās jūras kontrole, ekonomiskās zonas kontrole, krastapsardzes pienākumi, tātad glābšana un meklēšana uz jūras, glābšanas dažādu sistēmu uzturēšana jūrā, sprādziem bīstamo priekšmetu likvidācija gan jūrā, gan, teiksim, piekrastē un ostās. Un arī naftas produktu savākšanas darbu veikšana jūrā. Kādas ir vispieprasītākās specialitātes tieši jūras spēkos? Un, nu, kā, teiksim, iedrošināt jaunieti, kurš vai kura šobrīd domā, nu, es arī varētu pamēģināt, un nevis pamēģināt, bet, teiksim, strādāt jūras spēkos. Kas ir nepieciešams? Kādas īpašības, ar ko jārēķinās un kur vispār pieteikties? Jā, nu, jūras spēkos laikam tā kā visi saprot, ka jūras spēki tie ir kuģi un tie ir karakuģi, tad es teiktu, ka lielākā interese parasti ir par tādām profesijām, kas saistītas ar kuģa vadīšanu, navigācija un tad no parastiem cilvēkiem, vai kas nāk no skolām, teiksim, tad tie stūrisvīzi signālisti. Protams, arī ieroči visiem interesē un tad ieroču komandās grib strādāt un, vai teiksim, dienēt. Bet mums pašiem, es teiktu, ka tāds vislielākais iztrūkums šobrīd ir kuģa koki, jā, kas varbūt liekas ļoti tā kā vienkārši un daudz varētu pieteikties, bet izmantojot šo iespēju var pateikt, ja ir kāds koks, jā, vai pavārs, kurš vēlas dienēt jūras spēkos, tad šāda iespēja tiešām pastāv un ir. Un šī te profesija šobrīd varbūt visvairāk iztrūkst, tad arī ūdenslīdēji, arī mums tā kā pietrūkst un visas profesijas, teiksim, ja ir vēlme dienēt jūraspēkos, ja visas profesijas pie mums var arī apgūt. Mums ir jūraspēku mācību centrs, kur mēs cilvēkus sagatavojam, kā tāpat tās arī, kad viņi nāk pie mums, tad mēs organizējam kursus ar citām civilējām mācību iestādēm, lai varētu sagatavot noteiktajā profesijā un pieteikties var rekrutēšanas centrā, vai arī varbūt visvienkāršāk ir mājaslapa atvērt militāro mil.lv un tur ir uzreiz rekrutēšana tāda sadaļa, kurā ieejot iekšā var aizpildīt gan ankendu, gan pieteikties, teiksim, konkrēti uz jūras spēkiem. Tāpat tās arī mums ir atklāt, teiksim, tā iespēja visur mūsu daļās, ja cilvēks kāds vēlas, ejot garām redzot, var ienākt, paprasīt, viņam iedos gan šo te anketu, gan pateiks, kur viņu iesniegt vai arī palīdzēs aizpildīt. Un galvenais vienmēr, teiksim, teikt, kad vēlas dienēt jūras spēkos, ja, jo, protams, mums kopēji Nacionālajā bruņotajos spēkos ir arī citas vienības, kas arī ļoti meklē cilvēku.
Jā, kā jau jūs arī minējāt, protams, viens no ļoti svarīgiem uzdevumiem ir meklēt un iznīcināt jūrā sprādzienu bīstams priekšmets. Mēs zinām, katru gadu arī notiek gan dažādas mācības, gan operācijas, lai šīs spējas uzlabotu. Bet kā jūs raksturotu šobrīd to situāciju ar nesprāgušo munīciju Baltijas jūrā? Cik droši ir tie kuģošanas ceļi pat labam? Jā, nu, viennozīmīgi mēs katru gadu veicam šādu veidu operācijas, kā jūs pieminējāt šīs te spraudzēm bismantu priekšmetu meklēšanu un attiecīgi iznīcināšanu. Tātad sākot no 1996. Gada mums ir šāda veida operācijas. Mēs viņus angliski saucam HODOPS, tas ir saīsinājums no vārdiem Historical Ordnance Disposal Operation. Un tad no 96. Gada jau ir bijušas 30 šādu veidu mācības un katrās operācijas. Un katrās šajās operācijās mēs nu, vidēji atrodam no 80 līdz kaut kur 120 frādziem bīstamiem priekšmetiem. Un tad attiecīgi arī šos te priekšmetus pēc tam iznīcina, jo nevienmēr var uzspēt operāciju laikā, kas ir, teiksim, tādā saspringtā vienā periodā, divu nedēļu, triju nedēļu laikā, visu atrastu arī munīciju iznīcināt, tad attiecīgi pēc tam jūraspēki iet atsevišķi dažādos treniņu veidos un tā, un izejot, un tad iepriekš atrastās šīs bīstamās priekšmetus iznīcina. Bet es teiktu, ka kopsumā šie mūsu ceļi ir visi pilnībā pārbaudīti. Viņi ir, nu, nekad nevar teikt 100% droši, bet es teiktu uz 90% droši. Mums ir jūraspēkos arī izveidota tāda mīnu datu bāze, kur mēs uzkrājam visu šo informāciju, kas ir no katrām mācībām, no katrām šāda veida operācijām sadalīta visa Baltijas jūra un mūsu piekraste rajonos, kur mēs tad skatāmies, cik daudz mēs esam atraduši, kāda ir bijusi šī tendence ar šo te mīnu kustību vai sprādzienu bīstamu priekšmetu kustību, attiecīgi pielāgojot tad nākošos gados, kur ir jāveic vēl pārbaudes un šādā veidā tas tiek kontrolēts, teiksim, un es teiktu, ka esot jūrā var justies diezgan droši, bet, nu, protams, jā, ir bijuši gadījumi, un, laikam, pēdējais gadījums, es nemaldos, bija kāds divus gadus atpakaļ, kad pie Anglijas krastiem, jā, Dāņu zvejas kuģis bija, kas bija pacēlis šo te veco otro pasaules kara mīnu, kurā arī, diemžēl, sprāga uz bortu, bet, nu, neviens negāja bojā, bet bija 7 ievainoti. Jā, jāteic, ka no kopš janvāra jūraspēku mīnu kuģa eskadras štāba un apgādes kuģa A53 virsaits atrodas dežūrā NATO pirmajā pastāvīgajā jūras pretmīnu grupā, kas ietilpst arī NATO reaģēšanas spēku sastāvā. Ko tas nozīmē Latvijai? Jā, nu, Latvijai tas ir, teiksim, tā kā pienākums piedalīties šajā augstās gatavības NATO grupā. Tas ir tas pienesums, ko mēs dodam kā NATO valsts kopējā drošībā. Ja, tātad mēs katru gadu, vismaz uz pusgadu, cenšamies savu vienu vai nu mīnu kuģi, vai nu šo te štāba apgādes kuģi nosūtīt dalībai grupā. Un tad šie ir ātrie NATO reaģēšanas spēki, kuri reaģē uz dažāda veida krīzes situācijām šajā reģionā, Ziemeļrietumu reģionā. Un atbilstoši šīta vienība tiek komplektēta no visām NATO valstīm, un Latvijai ir šīta mīnu spēju kapacitāte, un tad mēs arī vienmēr šajā te mīnu grupā arī piedalāmies ar saviem kuģiem, un tādā veidā nesam kopējo pienesumu drošībai pasaulē. Nu, un noslēgumā, protams, jāpajautā par to, kā tad vēl atzīmēsiet, zinām, dažus plānus jau aizvadītajās brīvdienās vēža patraucēja un izjauc, bet saprotu, ka šodien kādi pasākumi vēl priekšā, kā svinēsiet un galu galā kāds būtu jūsu novēlējums jūras spēkiem nākotnē? Jā, nu, svētki mums ir, jā, triju dienu garumā, var teikt. Tā ir tāda arī jūrnieku tradīcija, kad iesāk vienmēr brīvdienās ar kuģu parādi un tad pieņemšanām uz dažādiem kuģiem un pieņemšanām pie pašiem jūraspēkiem. Tad šodien mums vēl ir svinīgā karoga pacelšana no rīta 8:00, kas arī jūrnieku tā tradīcija, ka vienmēr kuģu komanda karogu paceļ 8:00 un piedaloties visai komandai. Tad to mēs šodien darām visi jūraspēki kopā ar arī ārzemju partneriem, kas ir atbraukuši pie mums viesos uz šīm svinībām. Un pēc tam tad arī vēl svinīgais dievkalpojums gājiens no Liepājā, no piestātnes līdz Annas baznīcai, kur notika šis dievkalpojums.
Un vakarā vēl tad jūrspēku orķestris pilsētā Čakstas laukumā sniegs koncertu. Un novēlējums? Un, protams, jūrspēkiem jā, novēlējums, tad, lai visiem piepildās ieplānotais un lai mums piepildās arī mūsu attīstības plāni. Mēs noteikti pievienojamies un lai tiešām jūrspēki aug un zeļ arī turpmākos gadus. Un paldies jums un paldies arī visiem tiem, kas dien jūrspēkos. Paldies par sarunu šorīt. Lai svētku sajūtu šodien. Paldies. Paldies. Jūrspēku komandieris, jūras kapteinis Kaspars Zelts šorīt pie mums.